Savarbībā ar William Hill. Esiet sveicināti visi hokeja draugi. Pasaules hokeja čempionāts ir beidzies, bet vēl iet NHL Stanley Cup fināls. Un tur spēlē mūsu čals Teodors Bļugers. Un kopā ar mani mūsu visu laiku labākais eksperts Gundars Pasts. Sveiks, Gundi. Čau, Valdi, čau. Kāds tev morālās pokus ir? Da, viss kārtībā, dzīve izdevusies. Viss kārtībā. Jā, dzīve izdevusies. Bijām tu zeltam, gaidījām zeltu un nekas ar bronzu nekas. Tiksim galā. Tā, šodienas mūsu programma būs sekojuši. Mēs iziesim NHL bracket, ko mēs esam saprognozējuši, kur kļūdījāmies, kur nē. Un tad jau par Latvijas izlases, kā saka, atsauksmēm, atraugām un visādām tādām lietām pakomentēsim. Tur arī ļoti interesanti fakti. Un droši vien Guntaram būs tiešām savs viedoklis, kurš vienmēr ir ļoti interesants un cilvēkiem ļoti patīk to skatīties. Nu ko, NHL, kas varbūt uzliec mums to breketu tūliņu skatamies? Nu, sāksim ar to pusi. Ja? Boston, pirmais. Boston, to, ko es prognozēju. Jo, nu, Florida jau ir... Divas komandas, kuras mēs teicām, ka lido pirmajā aplī ārā, bet regulārajā labi spēlē. Jā. Tikai un... šo sezonu Boston atkal izlidoja ārā. Panthers labi, aizgātā. Kāpēc tad Boston tik labi spēlē? Viņi dzinās pēc rekorda un beigās 3-1 priekšā. 3-1 priekšā viņi bija. Nu, redz, mēs neesam tik gudri, bet es tev pateikšu tagad Pantēram visu to, ka viņi līdz finālam aizgājuši visus Bobrovskis. Atceries, mēs runājām, ka Bobrovskis pirmās divas spēles viņš nespēlē. Kāpēc viņš nespēlēja? Nu, viņi nelika iekšā. Nu, viņam sezona bija nevisai. Jā, viņi tur vinnēja, bet viņam nu, diezgan daudz rips laidā. Tagad viņš ir tā kā nu, mūris. Tā kā mūris. A, kas notiek ar Vārtsargu tādī brīdī, ot, ka viņš, ot, kas tur saslēdzās? Nu, labi, ka mēs neesam Vārtsargu. Nē, nu tu jau mūžīgi, kā saka tevi, savs viedoklis pa Vārtsargiem. Nu, pa Vārtsargiem viss, nu, kas ir saistīts. Jā, bet jā, nu viss sakrītis ir, zin kā, nu, es domāju, ka tas baigi nospēlēja uz viņu psiholoģiju, ka viņi neielika vārtos pirmās spēles. Un tad viņš tā kā savācās? Nu, es domāju, ka jā. Nu, atcies, bija Žigērs tāds Anaheim arī. Bija, tā nu, bija kā... viņa zelta sezona. Nu, viss, nu, Bobrovskam kaut kas līdzīgs? Jā. Tieši es redzēju tur Žigērs un pazūdu viņš. Ja, nu, es saku, tāpēc... Es tieši biju tad Anaheimē, tā ka viņam bija tā spēcīgā sezona arī. Viss bija labi un sakrīt. Un... Viss gaidīja, kad stāvēs šis Ķorkins, Vasiļevskis, viss, bet izšāva Bobrovskis. Jā, jā, Vasiļevskis vispār kaut kā klust pavisam tā. Šis Ķorkins stāv vēl ir topā. Vasiļevskis kaut kā... Labi, pa Pantērām. Jā, pagājušo gadu viņu nu, vienkārši sit arī līgas rekordus taisīja un atnāca Kačaks. Kačaks, kurš... Jā. Kurš tur nepēdējo lomu spēlē visā. Es tev pateikšu, viņš vispār unikāls, tas zin tāds ir. Viņš var pakauties, var tāds... Viņš visu ko var, ja? Viņš ir daudzpusīgs spēlētājs, var visu izdarīt. Ja vajadzēs vēl vārtos ieies, es nebrīdīšos. Arī, ja? Jā. Bet interesanti tas, ka viņi tomēr tur bija tā super mājiņa Kalgarī, kad vēl sazina pa 100 pār punktiem viņiem visiem tur mājiņā bija. Un viņš no tā Kalgarī aizbēga un atnāca uz Floridu. Kāpēc? Tā kā, nu, grib čempionu dabūt? Nu, es tev pateikšu, ja naudas ziņā, tad viņam bija jāmūk. Viņš tad naudas ziņā arī iedodas. Naudas, nu kā, nu, Kalgarī ir nodoklis baigi lielāk. Viens no lielākiem, Edmonton, Kalgarī ir Alberta štats, tas provinces, un tur vislielākie nodokļi. To es zinu, to vēl no Žoltika laikiem, no Sirjogas. Mm-hmm. Un šitien tur 37%. Nu labi, bet tu iedomājies, komandas tā dominēt čempionātā Boston, mūsu draugs Pastrņāks un viņš šitie, un šitā norauties. Tas tā, nu, tas var būt tikai NHL. Nu, protams, līga ir stipra, spēcīga, nu, spēcīgākā līga pasaulē. Nu, tas tikai to vien pierāda, ka tur katra komanda, tur jau arī Sietla tikai nesen tikai beidz savu uzstāšanos. Jā, jau par to mēs vēl par rietumiem mēs te vēl parunāsim, bet pa austrumiem tomēr tas bija baigais šoks vispār, ka Boston izkrit ārā, jā. Mm. Nu ko, un tālāk, kā saka, parāda mums tālāk, vēl bija interesanti, nu... Nevajadzēja kausa, tas Stanley kausa? Tas ir, ne, viņiem jau ir, viņi dabūja austrumos to kausa.
Nevajag viņu aiztikt. Nedrīkst, ja? Nu, slikti, slikti. Tā tur tie. Es zinu, ka Vegas vispār neskārās klāt. Jā, ir tāda tā no kā... konferences kausa. Jā, nu mēs tagad skatāmies no otras puses arī, nu teiksim, Devils Visit Rangers, jā, bija jau pa Nāriņš šeit, jā, nesanāca parunāties ar viņu. No... Kas vispār notika Rangerā, kas tur, nu tomēr savāc viņu komandu. Jā, viņš tādu neko neteica, zin kā, es jau stāstīju, ka nu, es, tagad jauniem... es viņu tur ņēmu. Es viņu apsveicu, tur es gribēju bērnu, to, ka viņam dēls piedzima. Viņš saka, tu man ar ko? To, ka treneri noņēma apsveicu. Nu tā, pasmējāmies. Es sapratu, ka viņš, ne viņš pa spēlētājiem zina, viņš tā baigi negribēja tajā visu atgriezties. Zini kā, viņi tomēr pieraduši pie tā. Beidzās, zini, un aizmirst. Tā kā NHL zaudē spēli, tu viss pa nākošo jau domā, zin kā. Nu, ne, tas ir skaidrs, bet es domāju, kā tad tie galveni iemesli bija? Treners, ja viņi visi priecājas, nu, ka viņi treneri... Nu, viņi visi, es tā saprotu, ka viņi visi tur treneri redzēja to problēmu. Nu, viņam arī, vecīt, ģenerāli menedžers tādu sastāvu salika, viņš nezināja, ko darīt. Turpēc uzvārdiem, nu, mēs ar tevi jau toreiz runājam, tā ka maiņas notika, mēs sēdējām Tarasenko, šito... Jā, nu, cilvēks vienkārši, nu, Tur trīs vienādas maiņas varētu taisīt. Nu, tur vienalga, tur zin kā, tā kā dziesmā, tu vienalga, kurš tev izkritīs, tu pat to neievēro. Zin kā. Jā, nu vēl viena komanda jauna, Devils, kas arī, teiksim, mēs te redzējām arī spēlētājs Šveicis izlasē, ja? Arī pārsteigums tomēr ļoti viegli Hurricanam zaudē, ja? No, tas ir brīnums. Jā, teiksim, nu, bet viņiem nav arī pieredzes, varbūt, tāpēc, jā. Es domāju, ka visi šitie, ja viņi to sastāvu noturēs vēl gads, divus, trīs, viņi viena no pretendentiem tālāk ir uz Stanley Cup. Devils, jā? Jo viņi jau ilgi, ilgi pārbūvēja to komandu. Jo spēlē viņi baigi skatāmo hokejas, redzēja viņus un... Bet gadu no gadiem Karolīna spēlēs to saucamu aizsardzības hokeju. Un viņš kaut kur nospēlē un vienā brīdī vispār pajūk. Nu, piemēram, nu, vārds ar problēmu. Teikt, ka tas tāds, nu jā, viņi tāds zemie koeficenti visu laiku. Jā, nu viņi tiek drausmīgi, viņi pa 3-4 goli vairāk. Jā, jā, 2-0, tur 3-1. Viņiem vienmēr ir bijis. Nu, redz, un uzrāvās uz Detroit 4-0, tas ne uz Detroit, uz Florida, jā, klausies, bet kā 4-0 apspēlēt? Nu, tur, jābūt... es tev saku, tur viss šitās te intervijas, ko tagad dod spēlētāji, tur viss ceļa augšā Bobrovskis saka. Tas ir galvenais. Baigos sēvs. Nu, bet ir... Kačaks visos mačos ir iesaicis izšķirošos tur gols. Nu. Un, tur viņa, nu, tie divi cilvēki, man liekas. Trumpi kārts. Nu, labi, teiksim. Nu, šī... Barkovs tur ir. Nu, Barkovs dabūs kā trauma, bet man liekas, nu, ka... Nu, nav, viņš būs ap... pateica, ka trauma un pēdējā golā viņš piedalījās. Jā, jā, nu, zin kā, viņš ir muļķi laiž tur atkal. Bet tu man izskaidro, vat, to, vat, tie hokejisti, kas ir, viņi tiek spēlē 82 spēles, viņiem prestīži nospēlēt viņu. Jā. Un mauc viņš šitā vēl, un tā kā... Alga kuriem maksās viņiem 82. No kuriem zaļā. Viņiem tā, tik daudz spēku vispār, cik daudz tās enerģijas. Mums te čīkst, jāiedo brīvdien, man tas, man šitas, ar šeit veču mauc. Pa kuru laiku viņi tā kā iedzimti? Iedzimts tas viss, kad var tā maukt dzels veču. Nu, pirmam kārtām viņi vēlāk gatavojās, viņi vēlāk vācās. Un tā bāze tā, liek visu. Jā, viņi to bāze parasti no augusta vidus sāk. Kaut kur augusta. Nu, tagad, nu, tā kā Lerionovs arī grib to ievies tur. Nu, jā, ka Nižņa Novgorodā, kur strādās, ka viņi tikai augustā sāks vākties. Ka vajag dot, lai nu, organismus atpūšās. Lai atpūšās. Nu, labi, viņiem nav 82 spēles. Ja? Jā, tur jau tomēr šitie ir baigi. Bet, nē, zin kā, basītī visu zvaigznes. Es šodien brīvdien, man rīt brīvdien, man tur tas, man tur šitas. Šitie mauc visi. McDavidi visi, bet tā kā ārprātā mauc. Un futbolā jau tas pats. Jā, nu futbolā tur... Es ģībonī krīt, zin to. Nu, ko pārējiem pie rietumiem, tur ir tomēr mūsu kadrs, lielākais mūsu, teiksim, nu, man prieks, ka tu esi noprognozējis finālu, galveno komandu. Man arī prieks. Golden, es godīgi sakot neticēju, jo man likās, ka viņam tomēr līderi pietrūka, bet redz, viņam piecas maiņas. Un viņi, es domāju, ja vajadzēs vēl sesto atradīt. Jā, nu ko, pastīsimies attiecībā šitie pasties mūsu. Mans fināls Oilers Rangers, galīgi garām tavu Las Vegas Bruins. Nu, tu esi jau man, kā teikt, redzi,
6-6 tas ir tā kā 6 atminēti, ja 6 nav. Nu, atkal mēs vienā, 2 sešinieki. Jā, jā. Kā Saņi saka, sešinieki nevajag ņem. Jā, jā. Nu, varbūt paiesim, kas te bija pats interesantākais. Interesantākais, kad izsita, Seattle izsita Colorado čempions. Ja? Nu, kā to var saprast? Nu, tomēr Colorado, kas pietrūk? Vārtsargs? Es domāju, Ničuškin pietrūk. Jā, vod pa tagad pa Ničuškin parunās. Sapcīt, arī Naglās mēs runājam pa Ničuškin, ka viņš vienkārši pazūd. Viņš neizlikt trijās spēlēs vai četrās. Viņš jau tur diezgan lielu lomu spēlē komandā. Bez šaubām. Nu, kas notiek ar Ničuškin? Pastāst, tu zini visu. Nu, es nezinu, es tā tikai pēc nostāstiem zinu. Klausies, ko presē raksta? Kad ienākusi policija, tur viņš ir galīgā pālī, kaut kāds vecens tur bijis, no kas tur ir, kaut kāds krievens, kaut kas tāds, ja? No kas tas normāli. A kas ar čalu notika? Nu kas ar čalu? Nu čals viņš, normāls Čeļabinskis čals. Viņš ir nokodē, viņš ir, nu tāds, ka iedzer nevar apstāties. Nu laikam sanāk, ka jā, nu liels, nu. Bet zin, kas man pretī, ka NHL tušē tos. Bet tas ir vienmēr tā bijis, nu tic man. Mums būtu izvilkuši ar visām fotogrāfijām. Nu redz, tas ir Laiki ir, zin kā, nu es zinu, nu ir tādi gadījumi bijuši tur, man, es zinu, ka ar Bori Mironovu vispār vienreiz bija. Bori Mironovs, tā kā viņš no Čikāgo, viņš samainīja uz Rangeriem, viņš vispār New Yorkā bija štoperī un pie Pola dzīvoja dzīvoklī. Nu, vienkārši aizgāja tāpat, nu, ko, garšvielās iegāja iekšā, nu, gadās viņš tā. Nu labi, bet nu tas nav normāli. Tas, nu, tiešām tik daudz ir. Saprot, tas ir, tā, agrāk es par to nebūtu brīnījies. Nu, es godārs nebūtu brīnījies, jo tomēr no tā bijušā PSRS čaļa izrāvās ārā, nu lielākā daļa. Saprot, mēs visu laiku par to stāstam, jā, bet, nu es piemēram lieliski to no iekšienes saprotu, nu tev nekas netur. Jā, nu tur nav neviens, ar viens ar bomu nestāv, ja? Nu jā, tev neviens ar bomu nestāv. Tev pašam, tu mierīgi sēd viesnīcā, tev neviens nenāk 11. Pārbaudīt. Bet viņš tā baigo līgumu noslēdz. Lielu. Jā, 8-gadīgo, tas arī domā. Es tad nezinu, nu, kā tas... A kas viņam tā kā širms aizskat ciet? Nu, es nezinu, nu, varbūt... A tu zini, ka viņš tā kā HL arī tik izdzīts, tāpēc, ka viņš neko nevar izdarīt tur, atceries? Un tad nu, viņa, nē, tā zvaigzne nu, viņam tur uzplauka, viņš tur baigi uzplauka. Tieši Kolorādo. Viņu Krievijas izlasē, es atceros, ka značoks viņu sāk ņemt. Nu, ņemt, bet principā, nu, tur... Viņš tāds tarām tipu uzmucēs, liels, zin, tāds ar labām rokām galvu, tā gaišs un diezgan ātrs, zin kā, un... Es diezgan izbrīnīts, ka play-offā tieši, zin, nu, cilvēks aiziet pa burbuli. Jā, nu, ja komandā viens tāds koži, nu, tie pāri nu, arī tas, domā. Tas 100% tas... Kaut kāda iespēja radīja. Iespēja tas atstāja, bez šaubām. Nu, tomēr 4-3, tas nebija 4-0 nu, vai kā. Tu iedomājies tev, tu gatavojies spēlē, zin kā, un tomēr viņš viens no vadošajiem, un viņam, piemēram, kaut ko tur tušē nos, zin, neko ko nesaka, spēlētāji taču to zin. Jā, bet tas, nu, man interesē, kas ar viņu tālāk būs. Domāju, pirms sezonas mums būs laika parunāties. Es domāju, maiņu. Tu noskaidro, kas es būs. Es domāju, ka maiņu. Mainīs, pro? Domāju, ka. Alkoholiķis. Nē, nu, meklēs kaut kādu maiņas variantu, lai, nu, tāpat vienkārši to okay. neesam. Ok, Stars Minnesota, Dallas pret Minnesota, nav pārsteigums? Minnesota varēja vairāk kaut ko izdarīt pret Stāru. Labi, viņi sapas divas vienādas. A, nu jā, tur pa, kā, kur? Viņi arī spēlē savā starpā visu laiku tur, nu tā. Es tev pateikšu, man te vairāk šitais tebija atceries, ka mēs sākām teikt, ka ja Bostons vienkārši neticēja, nu, ka viņi izgāzīsies pirmajā, bet, nu, tās reāli divas. Es jau uzreiz pateicu, ka Panthers izsēdīs. Ka divas šitās stiprākās, bet viņi sapas divas vienādi tipu konādas. Nu, Florida vairāk atraisīt. Jā, nu viņi tomēr pagājušajā gadā bija čempioni, nu regulārās, jā. Tomēr. Labi, te skaidrs. Nu šeit, jā, nu to, ko mēs prognozējam, Las Vegas ļoti ātri tika Jets galā, ļoti viegāši un nu vot, un šeit bija baigais mačiņš un Oilers, es teikšu tā, nu pirmo reizi, man liekas, pēc ilgāka laika, man liekas, izgāja no vispār vinnēja play-off kaut kādi, ja viņi vismaz kaut ko Draisaitls ar McDavid. Nu tie tur, nu viņi sezonā vispār labi spēlē, viņiem bija laba sezona vispār, ja godīgi. Nu tur tie čaļi spēlē vien labāk un labāk. Nu vot, un tagad Golden
Naids tā, nu, nu ne viegli cīņā, bet nu diezgan pārliecinās 4-2 tomēr. Un diezgan viegli tikt, nu tad tas Golden Naids, kas tad ir tas? Nu, es tā arī tev teicu, ka diezgan... Bet 3, 4 vai 5 vācāri. Sastāv dziļums. Viņam pat vācāks Hills, kas ir trešais vai ceturtais vācāks, tur uz 0 pēdējo maču nostāvē pret Dallas. Nu, tev sastāv dziļums. Galvenais, ka viņi izbraukumā Dallasai divreiz uz 0, viņi apspēlē viņus. Tas nozīmē, ka spēcīgi. Viņi ielika 4-0 un pēc tam 6-0, viņi divreiz izbraukumā apspēlē viņus. Nu, kā tev patīk, ka mēs vēl pārēsim vēl nākušo jautājumu pie paša Teodora, bet kā tev patīk fināls Panthers ar Golden State? Man patīk Golden tas, State, ka... Golden Knights, es basketbola piepildījumā. Es tev pateikšu, man patīk tas, ka mums ir pa ko līdzjus. Tas ir pirmkārt. Jā, tas ir viss sakal. Ja nebūtu teicis, tad tu nebūtu teicis, ka Golden Knights vinnēs. Nu, ka vai... Es tā vai tā būtu to teicis. Teicis, jā? Nu, protams. Nu, viņi reāli, viņi... Atstāja vēl tos... Viņi neko tādu lielu... Nekādas lielas maiņas, viņa mazliet tā... Jā, pirms mēs pie Bļugera pāriesim, nu, mēs šeit redzam, uz kuru sēriju tu tad vairāk šobrīd. Redz, 1.72 ir favorīts pret 2.10 sērijā. Nu, pasties, tev pat, bet šitos šķaļi, viņiem baigā padjumā. Viņiem viss no vārdsaga atkarīgs. Nu, barāk garas brīvdienas tagad. Jā, tu pats teko teici, te baigi daudz vārdsargi ir. Tur viens. Jā. Nu, tā. Tur var vienmēr pamainīt, ja kādam aiziet. Nu, šita ne, ja tu saki, ka trešais uz nulu stāv, tad ko tad ar pirmo darīt? Tur jau tas vēl no Los Angeles Quicks ir. Jā, vēl ceturtais kaut kāds. Ceturtais. Jā, kaut kur viņš tur jau... Tur tagad ir Thompsons un Broj. Viņš tur vēl pa dārzu. Hills un... Viņš tur arī gribēs to lielo glāzi. Viņš jau ir divreiz dabūjis. Nu, nekas. Nu, 4-0 Panterai, 13, tu varētu uzlikt? Es domāju, ka nē. Nu, bet pret Hurricanes tas bija, nu, redz, ka viņi 4-0 vinnē, tā kā. Nu, uz kur sēriju tev velk no šitiem koeficientiem visvairāk? 4-3, 4-2? Vegas vinnēs, es domāju, Vegas vinnēs 4-1. 4-1, 6. Jā. Tad lūdzu, ja liekat William Hill sports bukā uz Jā. Golden Knight, 4-1, 6 koeficients, Zaudējums sedzā, guņš sedzā zaudējums. Nē, joks nē, bet nu kaut kur tur ir. Kaut kur varētu arī tur būt. Nu ko, iesim pa mūsu čāli. Viens gols un viena piespēle. Jā. Ir jau pierakstījies. Sākumā likās, ka viņš sēdēs līdz pašam galam malā. Un tad parādījās, viņam iedeva šans, un viņš viņus izmantoja. Jā, un galvenais, ka nu, malacis, nu... Tā kā vajag aizgāja tam golam, gāja aiz muguras, vienmēr arī pie vārtiem tur zelts stāv. Nu, arī piespēlēdē un kāda viņam loma tagad tur ir vispār? Nu, viss tas pats, nekas nav mainījies viņam. Bet, nu, Pitsburgā viņam bija savu loma, viņš tur bija tīrais nu, mazākuma cilvēks. Nu, viņš tāpat bija trešās, ceturtās. Nu, te jau šitā komanda ir vienāda. Viņam vienalga, kur pirmais. Viņš tikpat labi var pirmais sākt. To mēs redzējām, sapcīt, kad mēs skatījāmies. Redzēs, viņš pirmā maiņā sāka. Tur šitā komanda ir ar dziļu, baigi dziļā komanda. Nu, uz tādām sērijām viņas grūti apspēlēt, jā? Tur kaut kur viņi var divas, tri apspēlēt. Nu, četreiz viņas grūti apspēlēt. Tāda jušana, ka viņi pat, ja vinnēs, viņi nav no tiem, kas uzvarētu sastāvus nemaina. Viņi tā vai tā kaut ko sāks. Viņi visu laiku maina. Viņi visu laiku rotē sastāvu. Un galvenais, ka... Visu laiku ir spēlētāji ir tonusā spēļi. Varbūt... A tu domā, ka viņi uz Stanley kausā tomēr finālā neriskēs un nu, varētu nu, neriskēt un nu, atstāt to pašu sastāvu? Tas viss nu, treneri nāk. Bet, nu, teiksim... Treners, nu, ko viņš mainīs? Pēc šiem, tu mainīt kaut ko, ja tev es visu nezinu, laiku iet? Es nezinu, Nu, jā, nu... Tev bet... iet, nu, kas tev? Tu visu laiku tā esi darījis. Nu, tu tāpat darīsi. Nu, jā, viņš ir no, uzticīgs savam konceptam. Jā, viņš tā vai tā, zin kā, jo tuvāk tu esi tam Stanley kausam, jo tev... Tu taču esi baigais veicis, zin kā, nu, pēc kā viņam kaut ko mainīt. Jā, man liekas, ka tā būs pirmā Las Vegas komanda, kas kaut ko vispār vinnējas, es nezinu. Nesen tagad tikai amerikāņu futbolā, beisbolā nav, basītī nav, nu, hoķī tagad uztaisīja, un varētu kļūt. Es saku, tā kā, tad, es domāju, Las Vegas tur iet vaļā. Nu, ko, šonakt pirmā spēle. Šonakt pirmā spēle, un kā tu prognozēji pirmo? Šonakt pirmā? Jā. No piekdienas... Man tā liekas, no sestdienas uz svētdienu. No sestdienas uz svētdienu, ok, es domāju, ka... Man, nu, tas nav būtis. Tu pirmās... noteikti
Pa Denveru, kas vinnēja šodien. Jā, Denveru viegli vinnēja, diezgan ļoti viegli pārstāt. Nu, bet tur arī skaidrs, tur basketbola vēl, tas ir cits stāsts. Prognozē, viņš pirmā spēlē izies? Here we go. Kļūsti par leģendārā online kazino William Hill jauno klientu un saņem 300 bezriska griezienus. Domāju, ka nē. Nē. A, ko tu zini? Tu saki, treners nevar saprast, ko tu? Nē, nu kā, nu viņš sāks sēriju, nu, jo viņš jau pēdējo spēli arī nespēlē. Es domāju, ka viņš pēdējās divas nespēlē. Būs plus mīnus pēdējās spēles sastāvs. Nu, ko tu 6-0 vinnē spēli, nu viņš iesāks plus mīnus. Bet man interesē, piemēram, cik ir priekšrocības, mājas priekšrocības hokejā? Cik liels ir? Basīti vismaz bija milzīgs, tagad arī no. kaut kā. Ak, cik hokejā? Mēs redzam, ka tur no, vispār... Tu redzēji, ka Dallas divreiz tur izģēra vārā. Es pat nezinu, varētu statistiski pateikt, cik mājas vinnēt, cik izbrauk. Man liekas, ka 50-50. No šitie vispār izbrīnīts bija, ka viņi... Visu laiku viņi tā izbrauk uz spēli, neko nedod. Zin, ka tāda komanda tur, nu, otrs puses, zin, kā Pavelskis tur... Jau 40 gadu drīz, zin kā, un viņš pirmajā trīniekā bija Dallasē. Es domāju, ka viņi tik viegli noslīdēja lejā. Nu kā tu vispār redzi, teiksim... Es domāju, caur overtime akal. Nu, Vegas visu laiku caur overtimeiem vinna. A tie ceturtā overtimeā vinna vienā mačā. Nu, es vēl no rīta ieslēdzu. Bet, es zinu, ka nu, Vegas vispār var ar aizvērtām acīm. Tāpēc, ka jau kāds sastāvs. Visu laiku viņi caur overtimeiem vāc nost visi. Baigi interesanti. Nu. Nu, tā maukts. Nu, vienkārši, zin kā, viņi nokausē tos pārējās. Zin, ja tur pārējie tur līderi. Nu, svaigumu. Nu, svaigumu paņem. Redz, vēl vienu piekto maiņu izliek, tur tad nu, dakal nomaina. Es domāju, šogad vēl griezus pacels augšā algu. Pacels? Jā, uz 100%. Kāda ir tā prognoze? Nu, es jau lasīju kaut kur, ka cels augšā. Pa 1 miljonu, tas ir... Tas kāpēc? Tas ir vispār. Tas Bet ir... nu viņiem ir tā finanšu sistēma, manuprāt, ir ļoti labi salikt tagad. Ka tu nevar vairāk, nu... Nu, man liekas, ka tie sastāvi ir līdzīgāk līdz ar to, un nevar vienam maksāt. Vēl sazinu kādus tur, tā kā Lebron vai kādam tur 50-60 miljonus. Nē, nu labi, basketbolā tur savādāk. Nu, bišķi, nē, bet es tā domāju, tur no dažiem cilvēkiem šeit jau. Šitie jau arī viņi tos garos līgumus izmētā tā, lai viņiem citos gados būtu brīvāks tās tur. Nu, tam pašam Reko Večkinam, Panarinam, viņiem tā liekas cieta alga, tā ir miljonus. Man tā liekas gadā pār, jo viņi izgrābuši, jo viss ir bonusos ārā. Parakstīšanas bonusu, to lielo naudu ir savākuši. Nu, ko tad pieliekam prognozes finišā Las Vegas pret Floridu, kā? Tev 4-1? Jā, un kauss Rīgā. Kauss ir, nu tas kauss Rīgā. A, es ielikšu pretēju, es ielikšu 4-2 Floridai. Nu, tad... Lai interesantāk, jā. Tāpēc, ka, nu, man vispār... Man šogad arī tajā fantasy bija divi spēlētāji, Reinhards un Kačaks bija, un es tā jūtu, nu, kad nu, tie čaļi, bet tos punktiņas vārds baigi labi, nu, tādā ziņā, tā komanda. Bet arī sezonā viņi knap tik tajā iekšā, tajā vispār play-offā, nu, pasties, un tagad iķšā, tas tāds St. Louis stāsts varētu būt, neatceries, ka tie arī tikā pēdējie un paņēma visu. Un Stanley Kaus vienā, Stanley Kaus, tā kā, nu, manuprāt, viņi jau bija vienreiz finālā un zaudēja Vašingtonē. Las Vegas, toreiz, ka bija viens ģenerāla menedžers bija gan vienā komandā, gan komplektējis otra komanda, ja, tā kā tāds stāsts arī bija. Nu ko, tagad parunāsim par Latvijas hokejistu nākotni, nu, kas ir NHL-ā, nu tagad ir, mēs redzam, nē, ne tikai izlases, mēs runāsim, sāksim runāt, teiksim, nu vod Bļuger nākotni, kā tu redzi no šodienas aspekta? Nu, es domāju, daudz, kas būs atkarīgs no tā. Nu, viņš ir Stanley Kausa īpašnieks. Pieņemsim. Ja Stanley Kausa īpašnieks, es domāju, viņam problēmas nebūs ar līgumu parakstīšanu tajā pašā Vegasā. Tu domā? Cita lieta, vai viņš, ko aģents meklēs, varbūt viņš viņam labāk līgumu citu klubu atradīs. Viņam šogad beidzās, ja? Jā. Ok, a kāpēc tā Pittsburgu viņa toreiz aizlēja? Tagad visu Pittsburgu lamā tur to ģenerālu aizmantot. Nu, nav jau arī ģenerāla menedžera. Jā, bet vairāk, nu, vispār viņa ir... principā tās mājiņa pēc viņa viss aizgāja pilnīgi pa pieskatu ar viņa aiziešanu. It kā jau, kad viņš spēlē un tur nebija, viss teica, pietrūks Bļugers, Pittsburgai nav spēles, kaut kāds atslēgs spēlētājs. Viņš bija dziļš centrs, nu,
Viņš bija visu laiku spēlējošs centrs, nu, kas pildīja savu uzdevumu, viņš bija mazākuma spēlētājs. Redz, un apakaļ uz Pitsburgu? Tādu variantu nesaredzi? Nu, nezinu, nu, tur tā vai tā vēl Malkins paliek. Viņš ir baigi apvainoties? Nē, nu, kas tur ko apvainoties? Kur tev dod naudu, sturien tu brauc strādā, viņš ir profesionāls hokejs. Nu, labi, labi, es tik domāju. Vienkārši, nu, sturien braukt atpakaļ, nu, kad tu redzi, tur Malkins tā vai tā vēl Krosby būs. Pirmās divas vietas. Jo viss lomāja, ka trešā, ceturtās maiņas bija katastrofa. Viņš ir trešās maiņas, viņš tur, viņam bija jābūt trešās maiņas centram. Labi, pa Bļugi ir skaidrs. Iesim cauri Girgensons. Kas uz šodien, kā tu redzi viņu nākotni? Nu, es domāju, ka paliks tur. Buffalo kaut? Jā. Nu, un beidz dārgs netiks plēt. Dārgs viņš nav. Tā, tev intuīcija to saka. Nu jā, klubam viņš tur dārgi neizmaksā. Viņam taču nevajag dot, cik viņš tur gols ir iemets. 11, 12, cik viņš ir iemets? Nu, kaut kur bija 10 vai 11, kaut kur bija. Man pirms 10 bija, jā. Nevajag dot 5 nepās. Miljonu līgumu. Nē, jā, tur jā. Pa 10 goliem. Ok. Elvi. Nākotnē, nu, Elvis ir, es ceru, sagatavosies sezonai un beidzot. Tā melnā strīpa viņam beigsies. Darām, un es tā ceru, ka tur Kolumbus jau pastrādās tirgu. O, tas arī būs interesanti, vēl tie drafti būs un, jā, un būs rezervs, kas tur būs. Pastrādās tirgu un noteikti kaut kas jau mainīsies. Redz, Korpisalo aizmainīja prom, redz, tā, viņam tur tāds konkurents nav, bet tas Korpisalo ir ļoti nu, labi. Tur Tarasovs taču, jā, laikam pievēlētās. Jā, vēl, jā, bet nu, viņam tā, tiem otriem vārdsargiem arī bija. Ja Elvs nestāvēja, tad tie otri arī tur nekādu vilcēju nebija. Tur arī bija baigā katastrofa vispār, pēc būtības. Tā komanda bija katastrofa. Nu, viņam ir līgums, bet tu paredzi, ka viņi varētu arī aizmainīt, Elvi? Šaubos, jā. Pa lielu līgums, jā. Nu, jā, nu, zin kā, nu, kurš viņi ņems uz doto momentu? Nu, labi, ka ir. Labi sezonu pavadīt, tad var būt. Klubs, zin kā, kas noticēs, zin kā. Tā nu, ko, tagad mūsu jaunā zvaigzne, Arturs Šilovs. Nu. Nu, tu jau arī te pats pēdējā ieminējies, ka vienīgais spēlētājs, kuram varētu būt kā tāds kāpiens uz augšu NHL, tas ir Arturs Šilovs. Jā, bez šaubām es domāju, ka Vanko ir to punktu noteikti tagad sāks izskatīt. Bet tur jau ir divi vārdsargi. Nu, nekas. Ko viņa to Demko darīs? Tas jau tur nu, tas ir valdi. Tam ir liels līgums. Un, Moškaviņu viņi centīsies tādu aizmainīt. Jo redz, ka baigi instantais storijas par to Šilo. Tomēr tur bija, es nezinu, to ģenerāla menedžera aizmirst, kurš tad uzlika, tā kā, nu, tā kā viņi izvēlējās. Nu, visi viņi baigi kritizēja par to, ka viņš to Šilo bija tā kā... Marinējis. Marinējis, bet izvēlējies. Jā, jā. Nu, un tad, kad viņš tur parādījās, viņš tur kaut kāds mačs vinnē, nospēlē, un tad vēl kaut kur, un tad viņš saka, o, nu, es domāju, tagad jau, nu, pēc šitās pasaules, vai vispār tas pasaules čempionāts neko neiespēja? Nu, ko, ja tu pa MVP paliec, nu, es domāju, tas garām toši nepaies. Nepaliks garām. Nē. Tad tu paredzi, ka viņš varētu tā divniekā tikt, vai tomēr viņš atkal būs nu, tas trešais es domāju, tā vai tā būs jāpierāda. Tur nav tā, ka tur... Tur tā kā tur, Saņš teica, tur jā... Jā, tas neko nenozīmē. Tur būs tur 20 mači jānostāv līdzīgi. Jā, ja tu... Nu, ne tikai 20. Nu, kā otram vārdsargam. Tev jāpierāda, un pēc tam varbūt tev līguma tur pārskatīs, tev iedos, zin kā. Ja redzēs, ka uz tev var, ar tev var garajā strādāt, tev 100% pārskatīs to līgumu. Redz, Arturs ir pateicis, nu, ka viņš ir gatavs NHL. Nu. Tas ir labi, Arči zin. Nu, zin, ko vajag un kā vajag. Nu. A kādas tās stiprākās puces ir tam, teiksim, Šilovam? Kā tev liekas? Ar ko viņš izcēlējās uz ar, nu, mierīgs. Viņš vispār bez viņam stresa. Viņam psiholoģija labi. Jā, psiholoģiski ļoti. Es redzēju, viņš nelec nu, ārā neko. Pļušks nelaiž iekšā. Un tāds piezemēts nav tur, kas uz publiku spēlē, zin, tur tā kā ir vārds, ar kas tur baigos sevs, tā es zin, tur uz publiku. Nu, viņš malācis. Jā, nu viņš ļoti stabils. Ja tu viņam var iemest kaut kādu, nu tādu tukšā zonā, tad ir, bet ja tā viņš visas šaibas redz pēc būtības, jā, un viņš jau veicās un tad. A, teiksim, tas viņa stils tāds, nu, teiksim, viņš jau nav tā baigi nelien no tiem vārtiem ārā. Ir jau tāda vārdsarga, kas tur lien, es atzos, Hašeks ar tam skrēja. Tas ir tā vecā skola, jā. Viņš vispār uz ceļiem stāvēja Hašeks. Jā, bet ar tam viņš tur nūjas, viņam krita nos, viņš tur met ārā, viņi tur, zin, tur tagad uz, ir tā piezemētāk. Uz bulīšu robežu, zin, uz laiku.
Tas ir vispār, tas ir, tas bija cits fenomens. Tas saka, bet tāda arī piesaista hokeja uzmanību. Nē, nu uzmanību. Ko, nu, tu tagad iedomājies Hašek vārtos pie mūsdienīgiem metieniem, zini, ka tev žvidzina pa devītniekiem liek iekšā, nu viss viņš tur nebūtu, tur tā Hašek. Nu jā, nu labi. Tu sēdi uz ceļiem un tev tikai ņem ārā, viņš jau nekāds lielais vārds. Viņš jau nekāda liela auguma arī nebija, zini kā. Bet viņam tas kājas pa gājas, viņam mūžīgi, un tad viņš guļošos. Un met virso visos highlightos viņš bija iekšā, es atceros. Tā kā tālāk. Nu ko, nu tad tu saki, kad, nu, tu prognozēji, ka viņš tiks tajā divniekā sastāvā, vai ne tomēr? Vēl viņš būs trešais vārdsāks? Nu, es nezinu, kā to prognozēt. Nu, nu labi, nu tu var kaut ko nu, prognozēt. Nu, skatītāji... Pēc spēles stilu, nu, dos Vajadzētu, viņam... Dos šansu. Dos viņam noteikti pārbaudas spēles, spēlēs lielajā komandā, nu, lai pierāda. Nu, es ceru, ka jā. Ok, nu kas tam mums nākošie, kas varētu tagad tur iesvaļot? Jā. Tur vienīgais, ja mēs atgriežamies Vancouveri, tā ir komanda tāda, viņi pat pa sev Nekā. Nevar neko vinnēt. Nu, viņam tas tur arī pārbūvs notiek un visādi tur spēlē. Tas ir sūdīgi. Zin, ka viņi nu, varbūt no otras puses varbūt labi, nu tādā ziņā, ka pārbūvs laikā tu var kaut kādu vietu izsist. Nu. Zin kā, tur tā, uz to rezultātu viņi tik daudz neskatās, cik skatās uz to čaļu, kur tad varētu nākotnē spēlēt. Un, jā, jā. Tur ir tāda lieta. Nu, ko tu tādu nākošos redzi, kurš tur varētu? Nu, Balcerītim ir... Kā Balcerīts, tu domā? Nu, es tev pateikšu, garajā turnīrā viņš tomēr tā vai tā, ja sāka tā diezgan... Nu, viņš varbūt bija tās... Ēnās, tā, ar pēdējām spēlēm viņš izgāja starp līderiem. Varēja redzēt, ka Čals ir no līgas, no lielās. Domāju, cepurnos. Atgriezīsies viņš? Cerams. Domāju, cerams, būs piedāvājumi? Nu, nezinu, nu, tas ir, zin, mēs varam tikai minēt par to. Tas ir viņam diezgan liels darbs aģentam vajadzīgs, lai aģents nostrādā. Bet viņam kaut kā vat, nav paveicies, tad viņi tur iemaina, tad tur, tad šur, tad kur. Tad kas viņam pietrūkst īstenībā? Nu, zin kā, es domāju, ka tās traumas arī kaut kā atstāja iespaidu, un tev izsit no ierindas ārā, zin, tu tur it kā sāk, viņš labi, viņš NHL tur it kā goli iemet, zin kā, uzreiz bam traumu, tev aizmaina. Zin kā, nu, tev sāk mētāt, psiholoģiski diezgan smagi tas ir. Nu, labi, Balinskis ir parakstījis arī, tas čempionāts nebija viņam no tiem labākajiem. Nu, tā, ja mēs viņam... No. Ja medaļas ziņā, tad... Nē, nu medaļas nu... jā, bet tā paša individuāla spēle, viņi tomēr nu, neredzēja, teikšu... ka viņš ir čeka labākais aizsargs. Es tev teikšu... Nu, nu tā, jā. Nu viņš varēs pilktāk nospēlēt. Varēs pilktāk, ot, laikam tas būs vispareizākais, jā, ko nu, mēs varam pavintēt. Visi jau tur čeļi labi nospēlē, par to neiet runa. Iet runa jā. Tas, ka tu, ja tu gribi NHL, tad tev jāspēlē. Jā, tev bija jāredz. Ot kādu, nu es tev pateikšu tā, ja tev redz NHL, tu redzi sev tur, tad tev arī jāredz, ir cilvēkiem bija jāredz, ka tu būsi. Kad tu būsi tur iekšā. Nu, skaidrs, tālāk. Nu, man ļoti izbrīnīja vispār Rubīna uzaicināšana un Rubīna divu goli izšķirošie. Tas bija kaut kāds likteņpirks. Man arī tā, tas ir likteņpirks. Nu, piedod man, mēs vēl pagājuši gadu, ka komentējam spēles, teicam, nu, ko tas Rubīns nemet, kāpēc viņš neuzbrūk, viņš arī... kāpēc viņš to nedara, kāpēc jā, viņš šito... Jā, un tad viņš atnāk un nespēlē. Vienkārši neno... Viņam vēl kaut kāds potenciāls ir pašā? Nē, nu viņš uz svaigumu iebrauc iekšā, zin, iebrauc, uz emocijām, uz svaigumu iebrauc iekšā. Nu, es pateikšu, tas ir diezgan, diezgan mums paveicās, ka Čels uz svaigumu atbrauc. Bija ko pierādīt, nu, malacis pierādīja. Tā kā, nu, kā tu redzi, tur pat AHL? Nu, es domāju, nu, tam baigo uzmanību tur nepievērst. Nu jā, bet es domāju, no AHL jau tuvāk ir NHL nekā nu, bez šaubā, nekā nē, no viņš paliks tur, nu, tas ir protams. Nu, kurus vēl tu varētu atzīmēt? Kur vēl tur varētu stučīties pie tām durvīm? Pie NHL? Jā. Rodrigo? Vai tur jau... Tas ir Rodrigo... Nu, Abols. Abols, jā. Nu, viņam 3 gadu līgums ir, es cik sapratu, viņam punkts ir, ka jā... NHL ir, jā, tad... Jā, nu, jā. Tas ir man interviju... Paredzētas viņam tieši paprasīšu. O, tu viņam uzprasi. Kādu viņam ir tās attiecības. Bet īstenībā viņš tā kā sākumā ļoti spēlē un beigās viņam tā kā viņa, derētos no, viņam kaut kur vēl kādu golu iemest. Bišķi, jā. Viņš tā kā nosēdās. Bet viņš bija līderis. Nē, pa to neiet run, bet, nu, zin kā, mēs jau viss gribam, nu, piemēram, tā kā Rubīns. Lai 10 spēles, jā, tev met katru spēli, nu, kad mēs esam metuši katru spēli iekšā. Tas jau ir vispār kosmos, jā, pēc būtības. Bez šaubām.
Nu, ko tad tas ir punkts tālāk? Nu, kas no tās jaunās paaudzes? Man visi prasa, nu, vot, tur drafti un kas no jaunās paaudzes tur vispār varētu? Nu, skatīsimies, ko tad tur tagad draftēs. Es jau tā, es tik dziļi to iekšēni nemaz nezinu. Ne, bet ka, tu jau zini tos Latvijas talants, kurus tur varētu, kuri varētu, kuriem ir potenciāls. Nu, vai tomēr ir... Es tev pateikšu, NHL tā ir savu līgu ar savu skatu. Nu, tev labāk, tur es teikšu, mums labāk, ka Sandri tur runāt par to. Nu jā, viņš jau ir skalsts. Jo, tev, jā. Jā, viņš ir skalsts. Bet viņš labi pastāstīja man te arī. Viņš saka, ka tur vienam spēlētājam sako četri skalti. Nu, es domāju, daži pat vairāk. Četri nē, vienam. Un tad nē, tas ir vienā komandā. Nu jā, jā. Tas ir, iedomājies, vēl tagad 30 komandas. Jā, un katrs... Jā, un viņi saliek kopā to visu. Un četras dažādas viedokļas. Jā, atskaits. Atskaits tur aizsarg. Un tad tur sēž viens, visu to apvēl, kā saka, saliek kopā, dar, nedar. Tā kā vājas vietas tur nedrīkst būt pēc būtības. Tur ātri viņš tiek... Nē, nu mēs runājām, zin kā, Saņš, nu, tā kā viņš saka, nu tagad tāds spēlētājs, zin, kas bez kājām. Ar vienām rokām tur ar gaišu galvu, zin kā, vajag, lai viss slido. Visi tagad, visi. Universālis. Jā, vajag. Ātrums. Jā, jā. Gan visiem rokas. Vajag, visiem vajag, lai būtu, zin kā, tu tur nevar. Un aiziet izkauties, jā, kačaks. Nu, kā, tas jau ir ekstra. Ekstra. Tas ir ekstra, tas ir bonus. Grand slams, jā, ka jā, jā. Tu vēl izkaujies, iemet golu un tā. Nu, ko, tad pārēsim pie Latvijas izlases, pagājis jau nedēļa. Šitā sagaidīšana, viss tev... Tu tā vispār saprati, kas te notika? Nē, nu, es esmu ļoti priecīgs pacilāts par to visu. Un, tev pašam, es arī skatījos, man bišķiņ tāds skudriņas. Es tev pateikšu, nu, jā, tas patiešām, nu, kaut ko tādu. Tu gaidīji kaut ko tādu? Nē, nē. Nu, pirms čempionāta mēs runājam par to, pa izlasu. Nu, pirms čempionāta jau viss, nu, pa lielo, zin kā, tu var tur tagad teikt, ko gribi, zin kā, bet pirms čempionāta, nu, kurš tur varēja to domāt? Nu, ka tā, principā mēs bijām, pēc zaudējuma Slovākijai, mēs bijām diezgan ļoti sūdīgā stāvoklī. Nu kā, nu zaudēja Kanādai un Slovākijai? Jo Slovāki bija visņemamākie no tā lielā četrinieka, nu tā saucamā lielā četrinieka. Nu, paņēmām Čeks un Šveici vēl. Jā. Nu labi, Šveici tur ir tāds stāsts. Bet... Nu Šveici ir stāsts, ne stāsts, bet izrādījās, tas bija izšķirošais nu, moments. Kas arī deva to grūdienu, zin, kā komanda sev noticējas uzskat pēc tā golva, ko Daugava ielika, tur ābols, kad atdeva. Nu, jo tā kā čaļi metās zem ripām, es tev teikšu, tur Ziļukam čuksti, tur, nu labi, tur moški nevajag labāk uzvārds teikt, jo visi komanda tur zem ripām metās, tas pats Baķiņam, zin, kā viss, man tas baigi patika. Bet pārsteidz arī. Jā, a, kas tad notika komandā? Nu labi, tu savā laikā arī pret Hāri, nu tāds piezemēts bija. Nu viņš nekad neko pa galvenais nebija sastīts. Viņi, es tev pateikšu, tā komanda vat, noticēja tam, ka viņi patiešām var kaut ko vinnēt. A kāpēc? Nu, tas spēle, spēles pavadiens uz nē, to vēl. Nē, bet Hāra intervijā, ka es, nu, viņš teica tā, viņš atnāca pie Ērika Visocka un teica, klausies, nu kaut kas jāmaina. Nu tā sagatavotība mēnesis, nu tās naroks sistēma. Nu, nu kad tu sagatavojies mēnesis, un tad tu tos 10 spēles var nospēlēt. Nē, nu ja Haris tā saka, nu Haris ir treners, viņš tās bronzas medaļas iegū. Nē, nu jā, viņš izstrādāja to, visu to. Nu, laikam tā, nu es to redzu tā, ka komanda vienkārši no spēles uz spēli atnāca, nu ļoti daudz sakritības, kaut vai tā pat. Bet sīkuma nav hokejā. Nu nav, kaut vai tu ņem to pašu, ja atgriežamies, nu ņem Žeriņš izkrīt no sastāva. Nu, varbūt Lodšmels. Ienāca Lodšmels un atdzīvojās. Divas goli un divas goli zem. Trīnieks atdzīvojās. Tas trīnieks apspēlē, tas trīnieks uztaisīja rezultātu, var labāk tā laikam būs teikt, ar spēlējā Zviedrī. Mēs iegājām, nu, aizbraucām uz Tampere. Un tajā pirmajā spēlē, nu, viņi arī met golus iekšā. Atdzīvojās pilnīgi trīnieks. A tu zini, intervijā Hāra, ko es sapratu, ka viņš teica, ka nu, tā komanda bija fiziski stiprāka, ātrāka. Nekā parasti, ātrāk, un tas arī palīdzēja noturēt to tempu, jo mēs tempā nezaudējām. Nu, tempā jau viss tas hokejs, viņš plus mīnus ir vienā. Nu jā, bet kādreiz mēs nu, varbūt tur iesēdām. Varbūt kaut ko Slovenija tur varbūt krīt ārā, jo tur tā, nē, arī tā paudz viņa diezgan vērts. Bet tajā fiziskajā ziņā mēs nekritām. Un kas bija interesanti, izšķirošos brīdos parādījās kaut kāds līders, kas nekad nav bijis tik. Tas arī kaut kāda tāda mājiņa, psiholoģiska mājiņa? Nu, mums jā, mums tā kā, zin, visu laiku izlaic ārā tā kā spēlētājs. Katru spēli, zin, kā 2-3 savu spēlētāju izlaic ārā.
Nu, vēl viena lieta, ko es ar tevi vēl gribu, treneru sastāvs. Mēs te ieņirdzām, nu, boigās zvaigzņu sastāvs bija. Nu, viss tur ābols, dārziņu uzaicināja, numelins, irbi. Ja? Nu, mēs te tā, nu, treneri jau nepalīdzēs. Nu, bet redz, ka tomēr palīdzēja. Nu, tomēr nospēlētas. Tomēr tas kāra piegājiens, kad viņš paņem profesionāļus, viņš pat Sandu uzrunāja. Viņš pat ir Sandu uzrunājis, un Sands teica, nu, man tas hokejs ir šitā, un es... Viņš ir pa golfa laukumu, tur viņam ir ko darīt. Ja? Bet tas jau liecina arī pa Harim, pa baigo, ka viņš uzaicina stipros. Ka viņš neaicina tos, kas klāt galvu, bet paņem arī tos cilvēkus. Vai piemēram, viņš pastāstīja pa Irbi, ja? Viņš saka, es nemaisījos vispār. Viņš saka, ar vārdsargiem ir tā, ka viņš tas ir, katru dienu viņiem tur runāja. Jā, vārdsargi viņi ir kosmonauti, viņi ir tur savā pasaulē. Bet tas, ka Šilovs nostāv, es domāju, ka tas Irbas rezultāts arī bija kaut kāds. Bez šaubām. Tā miers, viņš iedeva mieru, varbūt. Es tev pateikšu tā, komanda ir izpildījusi, pārspējusi visu to, ko gaidīja. Un ja tas ir noticis, viņš treneris sastāvs un korpuss ir bijuši augstumā. Un katrs ir izpildījis to, bet kas... līdz tam ne, ot, mēs visi kaifojam pa Hartlei. Nu, tur Hartlei bet mums jau nebija, principā ar ko salīdzināt. Nu, nu, ar ko? Mums jau nebija ar ko salīdzināt, jo mēs pat tu nebijām tam rezultātam. Tāpēc tagad jau, nu, tu vari tagad teikt, ko gribi, zin kā, pa lielo. Nu, cik mēs tur augstākais ir? Nu, vai, ja tu tiec iekšā tajā ceturdaļa finālā, tas jau viss jau bija griezt. A šeit pusfināls. A šeit jau tā, ka jābrauc bija uz Tamperi, zin kā, tā Tamperi pat negaidīja, ka mēs tur būsim. Nu, neviens es negaidīja. Es saku tev, tur pēc tam tu tur vari, tur tas skandāls ar tām maikām, zin kā. Nu, a kurš tā gaidīja, ka tā Latvija jā, brauks? Jā, maiks nav vairāk, jā. Ka tā Latvija brauks uz to tur uz Tamperi. Redz, pa mazākumu skaidrs, pašaizliedzība un tā, bet Haris arī pa vairākumu teica. Viņš saka, nu, divas brigādes mēs te ierēcām, viņš saka, mēs jau sazīmējam, bet tiem čaļiem ir tāds stress, ka viņi visi aizmirst un ka nav tās pieredzes, nu, nav meistarības, to realizēt. Bet mēs par to runājām. Jā, bet viņš tieši arī pats, nu, kas ir viens gols, nu, kas tas ir, nu, tas nav nekas, viņš saka, viens gols vai cik tur. Tas es tev saku, tas tā kā Sands saka, bija studija, atceries, mēs runājām. Tā, ka bija Colorado. Nu, ko tev tur? Istum piecus cilvēkus, zini, uz laukumu. Tur, ko uzvārds, tā ir, šitais te, tā ir tev ekstra klases spēlētājs, zini kā. Nu, vēl, palikušas mums vēl kādu 5-10 minūtes ir, es to... Kopā par skaistu spēli, labākie koeficienti un izdevīgākas kombinētās likmes. William Hill LV. Man gribam bišķi te uzjautrināt tautu, ja? Un parunāties, vat, piemēram, pa mūsu kaimiņiem krieviem, kuri nu diezgan, nu ļoti rec, kurš paslavē Latvijas izlases un tas idiots Kaževņikovs, kurš visu laiku tiek, nu lamā latviešu spēlētājs, ja, un latviešu treneris. Ne tikai treneris. Un viņš saka, nu kā, nu ja nebūtu Rīgas Dinamo KHL, bet tad vispār saprot, ne, no sākuma viss teica tā. Nu, kad mēs nespēlējam tagad KHL, tāpēc, nu, ka tas pirmie divi zāģi bija, tad nespēlē KHL, tad bija slikti. A tagad, ka vinnē, tad ir labi, ka spēlē KHL. Nē, kas no, viņiem ir? Katrs, viņiem no, skauž? Valdi. Skauž no, viņiem? Vienal, kuram cilvēkam, zin kā, visi velk deķi uz savu pusi. Nu, bet nu kā, nu tak, nu atzīst, ka tāda maza tauta tik, no, kā, tik no... švakiem, nu salīdzinot švakiem hokejistiem kā Krievijā, kur spēlē. Un viņi... Mums jau viņi nav nemaz tik daudz to hokejistu. Nu, pa to jau ir runa. Nu, te jau ir tā runa. Un nu, kāpēc, Krievijā nu... jau to lieliski visu pazīst, nu, zin to visu. Un, bet kāpēc tas žļurga jānāk ārā? Es nevaru saprast, nu tak paklusē tad vismaz. Bet žļurga jau nāk visu mūžu. Visu mūžu, jā. Nu, mēs tāpat apdirsīsim Krievus. Nu, nu ja Krievijā mēs pa citu lietu, jā, bet tur tā lieta, nu šitāds... šitāds nu, tāpat žļurga jau līs ārā, no kā, no... Kāds žļurga nāca, tā ka Krievija 2-0 bija vadībā, tā ka Znaroks bija treners. 2-0 bija pēc otrā puslaika, ko tā, ka zvaigznes bija Kanādas izlasē, kad Zviedris ienāca totalizatoru onkuls uzlikt trīnīti uz koeficientu, uz Kanādas uzvaru, viņi trešajā puslaikā četrīti ielika. Nu, tu iedomājies, kāda pasaules žļurga nāca pār Krievi? Nu jā, tur jā.
Savu citu pa Haru runājot, viņš arvien Lainsam, tu atceries teici, Harem sistēma bija, ka viņi vinnēja to Vāciju olimpiādē. Jā. Zini, kāda viņš tā sistēma bija? No. Kad viņi iemetienā uzlika, uzlika tādas veķas kapātājas, viņš saka, mums ir jādabū ripa jā, pa katru cenu. Jā, un, lai pārvēst spēlu uz to zonu. Ne, no, un nomainīja uz Čehneriem visiem pieciem. Saprot? Un noņēma viņi... vārdu, saka, tā kā nostrādā. Jā, un tas nostrādā. Viņš saka, nu tāds risks ir baigais, bet tas uzstādījums, tieši Kārs to arī pats uzsvēra. Nē, es saka, es tādu detaļu nemaz nevaru iedomāties, ka tā kaut ko var izdarīt. Nu, mēs jau tā diletanti, jā. Nu, vismaz es diletants. Nu, jau, es var... arī jau pūs diletants. Nē, nē, tā kā, teiksim, no taktiskā, tā kā ir ļoti daudz visādas interesantas lietas. Nu, ko, pa svinēšanu? Man visvairāk satrauc viena lieta, kad treneris Numelins šokā. Par to, ka jā, nav turpinājums. Man arī, bet tu man pastāsti tagad tā. Nu, ot viņi pie prezidenta visur rociņas paspiež. Un, vai tā federācija nevarēja saorganizēt kopējus? Nē, nu es vispār, es tev pateikšu, man pasaka, tā, vakar tu... atnāca. Es tev viņu atsūtīju to, ot man atnāca. Tas jau bija visu man pretējuši. Tas vispār ir mūsu paudze, tas ir vispār nesaprotam. Vienkārši, tas ir, nu, manā galvā, es tikai par to vien būtu domājis. Es lidotu, es jau lidmašīnā, tikai par to man prezidentā tikšanās būtu tur vispār trešajā vietā. Es būtu domājis, kā, kur tas rāviens ir. Bet Čāņa Malači man teica, kas bija lidmašīnā braukuši, viņi nav dzēruši, viņi zināja, ka tauti jātiekas ar prezidentu, ir nu, vakarā kaut ko jā, tā. Jā, viņi kā teica. Apēc tam nekā? Jā, bet kā teica manējie draugi, kas bija Tamperē, nu, es saku, nu, ko viņi dzēra, nu, ko viņi dzēra, to kartonu alu. Lot tev, nu, nu, ko viņi dzēra, kartonu alu, nu, lot tev. Ne, jā, bet tir bet, rujens leksikons. Bet Soms Numelins, kas ir atstrādājis smagu darbu. Vot tur ir tā lieta, tas bet, ir pasaka, Soms, tas ir, tas ir mūsu paudzes Soms, kurš viņš Šveicē. Viņš Šveicē bija, es pat man tā liekas, to tajā laikā, ka viņš spēlē. Man tā liekas, viņš bija miljonu pelnīt. Viņš jau lēsēja tos laikus, ka tur bija Humutols, Bikos spēlē, Haris tā, ka spēlē. Un priekš viņa, priekš Soma, saprot, tas ir... Bet viņš saka, kā, nu viss beidzās ar federāciju. Viņš tā kā normāls džeks, viņš arī gaidīja, ka vot mēs tūņās un kaut kur kopā kaut kāds rāviens jātais. Bet tā ir bijis... Federācijai nav nabagi? Kas viņiem ir, kāpēc? Kas tur ir tie? Nu es tev teikšu, es izpār... Bet pagaid, tagad tā, apskatamies to, žēl, lai parāda to bildi, kurā viņi visi tur bildējās tajā pie pieminekļa. Tur sēdē federācija Kalvīts. Kozils tur parādījās. No, kāda, nē, es tik saku, Bukartam Fāteris. Kas tu viņi nevarēja saorganizēt? Banketu? Nē, no, man vienkārši interesē. Nē, nu tāpēc es tev nu, kaut vai vadībai, kaut vai treneriem. Es tev pateikšu, Valdi, kāpēc tas nebija sarunāts jau pēc, nu, tam bija jābūt nu, bet jau... Bet kas ir sīkums? Nu, paņemu... Es tur bija jau zvans vismaz kaut kur reku, tur 6, 9, 7, 9, 8, 9, vienalga kāds restorāns bija jāņem. Nu, bija jāņem restorānu zāli. Nu, saprot, es tev pateikšu vienu. Būtu Sands tajā izlasē. Es tev pateikšu vairāk, tas būtu 100%, ka tas būtu noticis. Saurga, nu jā, tur nav tāda līdera. Tas būtu, jo, nu, vienkārši, tur nav tāda lidojuma putni sanāk. Nu, ka sanāk uzdevumu izdarījumu. Bet ir jāizdara darbs un jāatzīmē labi. 100%. Nu, bez šaubām. Nu, kas tā tagad tā pa kartonālu dzeršana? Šitas bija šoks, ka es izlasīju. Tas priekš manim, tas ir vislielākais šoks. Tas ir un otrs manim. Tagad, nu, valdība Malači beidzot, ka teikt, piešķiruši liels sums. Nu, labi, čaļi nopelnieši, bet es gribētu tomēr parunāties par tiem 250 tūkstošiem, kas tika piešķirti jaunatnē. Jā, nu, es šodien uzzināju tur arī no birokrātiem, teicu, nu, ka viņi to nav, tomēr nevarēs tērēt savām vajadzībām, ka tomēr tur ir kodits ar izglītības ministriju, nu, tur viņas jātērē būs... Ja nē, tad tur valsts kontrola un tā tālāk. Tā. Kāda Latvijā ir vispār hokeja attīstība? Tagad, ot, no šīs dienas, ja tu būtu, piemēram, tāda pļāvēja vietā vai kādā vietā, ko tu ieteikti darīt vispār? Nē, nu, vispār... Ar to naudu un vispār ar hokeju pēc nu, šitā es panāku. Tev pateikšu, pēc ar hokeju vienīgais, nu, ot, mēs ar Sandu toreiz pēc intervijas runājam. Nu, Sands man saka, nu, ot, ko tu darīt? Nu tā pa lielo, zin, ka ja mēs tur atgriežamies, tā kā apmēram, tad laikam jāiet kaut kāds ceš, varbūt valsts ar bērnu ledu apmaksāt.
Nu, tas ir pirmais lēdātmaks. Vot tas ir pats galvenais. Jo vairāk šeit, es domāju, tur prasīt. Bet kā notiek tagad? Kas maksā pa lēdu? Nu, kā vecāki vācās un maksā. To lielo naudu, nu, jā. Nu, bez šaubām. Treneriem algas, nu, kas tās pa algām ir? Nu, treneris, nu, viņš no rīta līdz treneri jau arī līdz ar tāpēc, to nemaksā, ne, viņi arī manevrē. Protams, nu, viņš tev taisīs tās tur visādas tur nodarbības. Nu, labi, tur uzreiz divas zaķis ar to vāc nost. Nu, tas labi nekad nav, tas labi nebeidzā. Labi, nākošais. Vismaz, ot, valsts līmenī varēja halēst. Tas halēst. Ir ledus un kaut kāda atbalsta jauniešiem, lai viņi jā, varētu trenēt. Vismaz ar to, jo... Ar to sākt. Labi, nākošais jautājums. Kas notiks Latvijas hokejā pēc šī bronzas iegūšanas, teiksim, mūsu tirgu? Tad man tas baigi interesē. Pārši. Mestis nebūs? Es esmu dzirdējis, jā, ka problēmas. Tātad, mēs tas met mums vairāk, jā, negrib vairāk. Jaunieši mums arī pēc spēlēs. To, ka mēs bronzu dabūt? Tāpēc arī negrib, laikam. Nē, nu labi, tas arī. Da, nē, nu, ir, es esmu dzirdējis tur pāris versijas, jā, ka viena ir, ka Soma piekrīt, domāja, ka Rīgā spēlēs. Viena no versijām ir. Viņi negrib uz to Jelgavu braukt. Nu jā, domāju, ka Rīgā, zin kā, no Somiem jā. Arī atbraukt. Nu jā, arēnā uzspēlēt. Cilvēki, zin kā, padzert šņābi arī, zin kā, pie viena. Un, o, tas ir labs motīvs, kāpēc Soma atteicās no Mestis līga. Tāpēc Nomelins ir izbrīnīts, ka banketa nebija. Nu, kas te notiek gal galā? Komanda izcīna bronzas medaļas un viss pa mājām aizlaižās. Nu. Nākošais, kas notiks ar Nacionālā līga? Nu, ar vietējo čempionātu? Nu, nezinu, es pašlaik neesmu pat dzirdējis. Nekas par nenotiek. To kustību pašlaik nekas nenotiek. Nu, tur jau tikai katrā komandā ir kaut kāda atbalstītāja. Katrai, kādai? Nu, piemēram, nu, Mogo, jau... Mārs. Tur, nu, Mārs, jā, Mārs. Nu, vēl kaut kur. Nu, Jelgava kaut kas atbalsta pilsētu. Jā. Vēl tur. Liepāja vispār nav nekas. Jā. Tur Kurbats pats pa sev kaut ko Kurbats, dara. Es domāju, ka turpinās spēlēt. Igaunijā. Es domāju, tas vēl būs sarunas. Un, nē, es tev saku, tak principā, vat es tev ko saku, mēs iegūstam tas... no tādas bronzas? Nu, Akal salasīsimies nākošu gadu maijā. Visi uzstādīs zeltu jādabū tagad vai sudrabi. Ja? Bez kā un, minimums. Nu jā. Un, nē, nu, vat es tev saku, atceries, mēs te runājām par to, ka Slovākijā, piemēram, ir 5 miljoni uz visiem klubiem. Iedod, jā. Jā. Viņi mierīgi izsvaida to nav. Viņiem ir federācija viņu. Nu, tad iedomājies šobrīd izsvied, nu, teiksim, nu, mēs tos miljonus mētājam valsts pa labi, pa kreisi, jā. Visādos. Tad iedomājies iedod piecām komandām, pa, nu, iedod, tas tā nav liela nav. Nav. Un, bet Slovākijā viņas ir 12-14 komandas. Nu jā, bet redz, tagad mums tur bērniem to vajag, kāpēc mūsu hokejam, kāpēc basku, kāpēc tam vajag. Sabrāt, tur jau tā lieta, ja? Redz, tā ir arī valsts politika pēc būt. Tagad visi tur sildījās. Jā. Smiltēns staigāja. Nu, autogrāfas deva. Nē, nu, viņš tā kā būtu tur čempions bijis. Ja? Bet, ka vajag pieņemt lēmumus, lai kaut ko atbalstu. Nu, kas ir 5 miljoni pēc būkšķīt pēc valsts? Tas... Nu, nekas nav. Nu, nosacīt, ja tur, saka, Slovāku Čehu to var izdarīt, lai savu hokeju līgu... Čehiem vispār... A, ja tagad Mestis nebūs, kur tie jaunie spēlēs? Nu, viss, bedre. Akal meklēs pa visu pasauli. Nu, akal atgriezīsimies pie Polijas. Nu, labi, un kā tagad tavu dzīve ir pamainījusies pēc bronzas attiecībā, kā... Pašlaik klusums ir. Klusums. Pašlaik ir tā, ka, nu, uzvārdus nesaukšu, pašlaik viss gaida, ka kaut kur būs kaut kāds... kaut kādu līgumu piedāvājumu, bet viņi nebūs. Tirgus ir miris uz doto momentu, viņš stāv klusumā, jo neviens nezin, kur nauda, kā nauda, ko ņemt, ko neņemt, kad kurš braukt. Kad viņš atdzīvojās? Augustā? Nu, principā, agrāk jau viss Jūlijā. Komandas bija nokomplektēts. Jau tagad. Jā. Tas nozīmē tagad, ka plus, viņš ir prieki visiem... Kamēr priecājās, ja, nu, tur, es domāju, nu, kādiem 7-8 špīleriem ir līgumi, bet pa lielo klubu jau ir nokomplektēts. Labi, Eiropas kas būs ar galveno treneru? Viņš pateica nu, tā, ka viņam prioritāte ir izlase, bet ja viņš dabū līgumu bez Šveicē... Bez šaubām, nu, es domāju... Var ka gadīties, viņi... ka tie var pateikt, nē, vai nu līgums, vai nu pie mums? Vai nu, tomēr? Es nezinu, Haris, lai pats domā, nē, bet nu, es domāju, teica, ka viena lieta ir izlase, es domāju, ka viņš grib augt kā treneris. Es domāju, ja viņam tā... būs piedāvājums Šveicē, viņš ies un strādā. Strādās. Nu, viņam bez vajag šauba. Kaut ko. Jā, viņš jau jā. Tomēr tagad daudz ieguva, dabūja pārliecību. Viņam tas ir ļoti liels plus. Dabūja pārliecību. Viņam par tas sevi. Ir ļoti liels plus. Viņš vienmēr plus. Ir bijis aiz Znaro. Jā, it kā Znaro kainā. Tagad viņš ir pats pa sevi. Viņš, es esmu pa Hari priecīgs. Un...
Bet tad Mīsters Naroks kaut kā iespaidoja, kā viņiem bija sarunas, es viņiem nekā neprasīju, kā tev. Nu tā, nu viņi jau sazanās visu laiku tā. Viņš jau tur skatījās nav, zin kā, kaut kāds. Nu bija, jā, es redzēju, Značok redzēju, viņš bija spēlē. Jā, nu ko, lielais hokej, kā saka, pavasars ir jau pabeidzies, jā, hokejs. Mēs tūliņi noskatīsimies NHL Stanley Cup finālu un beigsies. Nu, kad tas sezona varās vaļā, kad mēs varam satikties un runāt? Sāksim tikties un runāt par spēcīgo Latvijas čempionu. Jā, vat ne tikai par NHL un par un vēl par kaut ko pastīties tādā veidā. Nu, kad? Septembris? Nu, mēs jau nepazudīsim. Mēs jau tā nepazudīsim. Paldies, paldies skatītāji. Paldies, ka jūs esat kopā mums. Hokeja sezona iet uz beigām. Mēs arī pa hokeju runāsim jau. Pavisam maz, bet ja jums patīk, liekat laikus, rakstiet mums, atsauksums, mums ļoti svarīgs ir atsauksums, bet nevis tādas stulba kritika, ja, bet tādas atsauksums, kas patīk, kas nepatīk. Mēs arī gribam zināt, ko pa mums domā taut. Mēs zinām, ka tevīm bildējās jau vairāk kā ar slaveniem hokejistiem. Jā, paldies. Man nāk uz ielas prasa, ka ļoti patīk tiešām šis kopā ar Gunteru. Bet skaidrs viens, mums būs viens, vēl viens hokeja ar Sandu Ozoliņu būs par viņu NHL karjeru. Tuvākā laikā mēs ierakstīsim un atradīsim tādu spēli, kas būs saistīta tieši ar viņu. Labo spēle NHL-ā un atcerēsimies, kas viņš bija pa līmeņu hokejisti jā. Un kādi tie. Kāds viņš lika gols. Jā, Vakuverē. Kāds viņš lika, jo daudz ir aizmirsuši. Paldies, Guņi, veiksim paldies, darbā. Paldies, Valda Kaicina, paldies skatītājiem. Paldies. Savarbībā ar William Hill.